Yeah, I saw that. You think I pause that, then I can pause that. It's only there, it's the stuff. Lovely. Yeah. Come on. Gunnar, vete oss en bit av stress, trots att det är kort att vara ner. Gunnar. Ja. Minimalno. Pus litr za galve. Litr za galve. Oj, oj, oj. Pus zegu. Doji, doji, kam ješ čišći? To je kadam čakvaća. Šilta. Pilni gran. Uvijek ne, uvijek smog skalni. A vi ne smog Ne, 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 da! Skalinju, a ti ću skalinju. Už kaj skalinju, no skalinju ću tu. No, to je vam sipat. Ha. No, to je lovely. Kari, da je kajim pijen kagari, ti tam vijen dao s nebom. Vigi laj dar kagri. Vigi laj dar kagri. Ritual. Normal, ne, da je dar po ritual. Viņam to ciršanē ir tāpat kā man, katreiz citā vietā. Es māklis. Es tev arī māk. Es māklis, saku. Es vairāk balsums izjūtu, es neko neredzu, kad neesmu. Vēlgi es tev bišķiņu palūkšu pārīt. Es gribu saulīt. Jā, nu. Tu biji to forši toņi. Vecs, pradīs, ir aizcīnās no vecas kutnu čauno, kur es neko stārķu vecu. Ja neviens man iebilst, es tiku deklāt. Kur ir Dita? Beidzot, Dita. Ā, ogas ir labi, labais, apakšā. Nē, ja Dita atļauj. Dita? Tas drīkst būt sāk. Labi, liec, jā. Šitā viņa tā. Apakšā, nē, apakšā, apakšā. Vēl vienu. Vienu pagu, ne, ne, ne. Oļek, tu man esi bišķiņ priekšā auguns kuram. Nu, un tā tomēr bija tā riktīgā vieta, ja? Tā bija ūdens ādera, kur es biju uzlikus.
veļa ilgāk glabāja. Arī fakts. Ja visi domi nāk pie mani, viņi nāk pie krūks. Были торжища, были пути, караваны какие-то, все жили мирно, собирались на торжище, Там, где это были места торжищ, там стояли культы различных богов. То есть приезжали и люди с цветом кожи заходящего солнца, это то есть индейцы, да? Извините, но мы сейчас не будем это. Да-да-да, нет, я просто говорю. Я понял суть. Да. Но люди никогда не были мимо, они всегда убивали. А какую-то песню можете спеть? Нет. Нет? Сейчас мы будем латышский ритуал начинать. Конечно. Спасибо.